Šajā sezonā pieteiktas 67 kruīza kuģu vizītes, un Poēzija ir otrais kuģis, kurš ienāk Rīgā. Poēzija Rīgā ieradās jau 9:00 no rīta, un cītīgākie ceļotāji uzreiz sēdās autobusos, lai dotos ekskursijās uz Jūrmalu. Pārējie izvēlas apmeklēt Rīgu, tad atgriezties uz pusdienām, lai līdz 5:00 vakarā, kad kuģis dodas tālāk, vēlreiz baudītu Vecrīgu. Mums bija 3 stundu gara ekskursija pa pilsētu. Fantastiski, viss tik tīrs un tik skaistas mājas. Mazliet iepirkāmies un tagad ejam uz pusdienām un tad atpakaļ uz katedrālu un Vecrīgu. Mēs esam ap 3000 pasažierus, 14 klāju un kuģis ir tik garš. Un man katru dienu sanāk tik daudz soļu no kuģa viena gala līdz otram. Tāpēc jums esmu tik tievi, ja? Un immer zu jeder Mahlzeit, deswegen ich werde schön schlank. 12 Tage. Kruīzs ilgst 12 dienas. Rīt mēs braucam uz Igauniju, tad uz Helsinkiem, Stokholmu, Gēteborgu un tad atpakaļ uz mājām Vācijā. Rīgas brīvostā skaita vizītes, nevis kuģus, jo vairāki kruīza laineri Rīgā pienāk atkārtoti. Pērn bija 62 vizītes. Absolūtais rekords bija 2022. Gadā, kad kuģi Rīgā piestāja 99 reizes. Krievijas sāktā kara dēļ Ukrainā kruīze pasažieriem aizvērusies Pēterburga. Tā bija kā magnēts daudziem turistiem, īpaši amerikāņiem. Taču pamazām izdevies lielo kruīza kuģu stūrus pagriezt Baltijas virzienā. Ir ļoti daudz skaistu pilsētu, maršrutā Rīga, Tallina, Helsinki, Stokholma. Ir ko redzēt. Un viņi pamazām saprot, ka Baltijas jūras reģions ir interesants. Neskatoties uz ir Pēterburga, nav Pēterburga maršrutā, šajien ir jāiet, šeit ir ļoti skaistas vietas. Daugavas platu un dēļ Rīgā var ienākt vidēji 300 metru gari kruīza kuģi. Lielākiem milziņiem Rīga nav pieejama. Otrs izaicinājums ir lielos kuģus šurp atvilināt arī ziemā. Pērn uz Vecrīgas Ziemassvētku tirdziņa laiku Rīgā piestāja 2 kruīza kuģi. Šogad pieteikti jau 5. Aikins Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.